Sveicināti sporta draugi visā Latvijā, programmā Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien viesis Edgars Krūmiņš no Jelgavas, olimpiets, un kopā saviem čaļiem viņš brauc uz Tokiju pēc, jā, es gribētu teikt, pēc medaļas. Man liekas, ka mēs vēl tā četrotni un treners vēl īsti neesam sapratuši, ko mēs esam sastrādājuši un kur mēs esam nonākuši, bet nu, pamazām sākam jau saprast. Jūs pārdomājat tur Rīgas Dinamo ofisā, kāpēc latvietis, kurš ir viens no labākajiem latviešu hokejistiem un kurš šobrīd aizvada savas karjeras tā kā beigu posmu, izvēlējās Šveici, nevis mīļo Rīgu. Kas ar volejbolu? Viņš uzlabo rumpļa muskuļu spēku, kāju muskuļu spēku, sēžu muskuļu spēku, roku, pat pirkstu muskuļu spēku, plus iedegumu. Beidzot arī vasara ir klāt, taču futbola cienītāji saka, beidzot sācies ir Eiropas čempionāts. Eiropas čempionāts, starp citu, gaidīja ilgi. Ievērosiet, man te draugi no Federal Express uzdāvināja šādu komplektu, un te ir rakstīts Euro 2020, tas nozīmē pagājušais gads. Pagājušajā gadā pandēmijas dēļ atcel šo pasākumu Eiropas čempionāta fināla turnīra. Nu, šogad. Šogad tas notiek dažādās pilsētās. Liela daļa pat nav sapratusi, kāpēc pēkšņi Baku. Kāpēc pēkšņi Sankt-Pēterburgā, tad Kopenhagen, Štrunds neiedziļināties. Suvenīri sagatavot tie arī ar to pašu nosaukumu Euro 2020. Un, starp citu, bumbiņa ar adatiņu, es kādam varu uzdāvināt. Mēs jau varam kāds citkārt teikt konkursu un tam līdzīgi. Nu, kāds konkurs? Nu, veči, kas pirmais brauks, tas pirmais māls. Skaists dāvana vasarai. Tāpēc, nu, izmantojot sociālos tīklus, gan producents izdomās veidu, kā jūs apmānīt, bet forši dāvana. Latvijas sakarā arī mēs runājam par futbolu, jo musēja jau pirms Eiropas čempionāta fināla turnīra pārbaudīja sevi. Nu, doma bija tāda, ka vācieši pārbauda sevi, bet sanās tā, ka mēs pārliecinājāmies par to, ko nevaram. Un nevaram diezgan daudz, jo zaudējums Vācijai, kas spēlēs fināla turnīrā un kas nu, bija savākos labākos spēks, nu, atbilstoši parādīja mūsu vietu. Mūsu vieta ir 7-1, ja, šāda ir proporcija. Nu, tā nosacīt sakot, ja Vācija saražo septiņas spēlētājas pieklājīgas, tad mēs vienu, piemēram. Nu, kā piemērs, bet tas jau būtu kompliments, ja būtu tāda proporcija. Zin kā, ar tiem vāciešiem ir tā, viņi ir labi, un tāpēc nevajag to ņemt kā atskaiti, taču baltiešu vai Baltijas futbola valsts ir izdomājuši tādu formātu kā Baltijas kausa futbolā. Nu, forši, protams, ja, nu, vajag spēlēt ar sev līdzīgajiem. Un Latvija, Igaunija un Lietuva to jau dara kopš pirmskara laikiem. Un tā viņi tur mocās. Bet kas interesanti? Igoņi tikai iepriekšējo reizi bija tikuši pie godiem Baltijas kausā pirms kara, ja, tad, nu, tad, kad Hitlers vēl tur valdīja Eiropas lielākajā valstī. Un tagad? Igaunija apspēlē Latviju cīņā par Baltijas kausu. Viņi priecājas, mūsu atkal ir saskāpuši, kas notiek tam līdzīgi, vai mums futbolā ir krīze. Nu, kāda mums ir krīze? Nu, tā mums ir realitāte. Vienkārši mēģinām trenēties vairāk, spēlēt, ņemam trenerus, arī viņus jāmāc, jā, lai viss izdotos. Nu, šturums. Fūzes malā, jo lielais fūzes ir priekšplānā, tāpēc izbaudiet Eiropas čempionātu. Un tas solās būt gana pārsteigumiem bagāts. Par KPI, Kristaps Porziņš. Viņš ir devies vasaras atpūtā, taču Kristaps gadījumā jāsaka, ka atpūtināt tādu augumu ir ārkārtīgi sarežģīti, tur nepārtraukt aprūpi ir vajadzīgi. Bet uz šī fona Nacionāla basketbola asociācija tā kā baumo, tā kā runā, gandrīz par katru lielo zvaigzni kaut ko runā. KPI sakarā ir stāsts par to, ka, nu, kur viņu varētu aizmainīt, ja? Kurš viņu varētu gribēt. Ja? Liels kontrakts un tam līdzīgi. Zin kā, tā kā paklausās to visu, tā liekas vienā brīdī veči, nu, ja viņš ir tik slikts, kā jūs to visu aprakstāt, ko jūs iedevāt tos 30 miljonus? Jā, nē? Jā? Ko jūs tos 30 miljonus sezonā viņam devāt? Bet tik slikts Kristaps nav, Kristaps ir labs, bet Dončičs sakarā, tātad Dallas Mavericks uzbrukuma zvaigznes sakarā, tagad speciālisti saka, Dončičam blakus vajag īstu zvaigzni, ja vajag īstu zvaigzni. Nu, vajag īsta zvaigzni. Ko tā zvaigzni darīs tur Dončičam blakus? Ko viņi darīs? Nu, to pašu, ko Kristaps stāvēs stūrī vai izdomātajās kombinācijās tas cilvēks paliek iekavās. Mēs taču redzam, Dončičs ar bumbu vienkārši spēlē. Tā ir viņa lieta, viņš nevienam to neatdod un ir tikai viena kombinācija Dallasā. Bumba Dončičam.
kur tā otra zvaigzne paliks, ko viņi tur darīs, ja? Nu, vienīgais atnāk komandā tāds Džeks, kas iedod pirmajā treniņā uzreiz par Ikalu Dončičam. Un viņš saprot, par ko ir stāsts. Jā, bet atceraties, bija sezonas laikā Josh Richardsons mēģināja tā kā vienā no starplaikiem nevis iedot par Ikalu, bet uzbreikt Dončičam. Nu, tā kā intereses pēc paskatieties, kas notika ar Josh Richardson statistiku līdz pat sezonas beigām, kur tika ierādīta viņa vieta, un ne bez noteikti Dončiča piepūles, ne bez Dončiča piepūles. Tāpēc, ja jūs gribat šobrīd kaut ko darīt Dallas Mavericks organizācijā, tad jums vispirms jāsadraudzējās ar Luku Dončiču. Kas notiks ar KP? Būs pie vietas nekādi jautājumi. Uz kur pusi aizies karjera tam līdzīgi? Varbūt Dallas vēl kaut ko tur pamainīs. Varbūt Dragiču, tas ir slovēns, kurš spēlē Miami. Vecais slovēns, kurš patiešām var jaunajam puikam pateikt kaut ko biezāku. Es runāju par Dončiču. Ja? Tad divi slovēņi satiekās un Dragiču var Dončičam ierādīt vietu. Bet ko mēs te pa bijušās Dienaslāvijas republikas cilvēkiem? Mums te pašiem pietiek forši puikas. Pauls Jonas ir atgriezies pēc savainojumiem ar jauno līgumiņu gaz-gāz. Atceramies, ir tāda komanda. Viņš tagad sācis ir MXGP sezonu. Pirmais posms, pirmajā braucienā, tur kaut kas tehniski nesanās. Nu, tehniskajā sportveidā vienmēr kaut kas tur ķēde, tur visādi karburātori, eļas. Nu, nav svarīgi, ja sadursim, čau, tu ej uz boksiem. Otrais brauciens, trešā vietā, un tas nozīmē, ka viņš tā kā pieliks savam potenciālam izsaukumu zīmi galā, un tas ir forši. Divi līgumi forši ir parakstīti Latvijas sportistiem, nu, vai Latvijas sporta aprindās, kas tiek izcelt. Basketbola treners, sieviešu basketbola treners Mārtiņš Žibarts ir parakstījis ar Grieķu Olimpiakos. Līgumu ar Grieķu Olimpiakos. Jā, tas ir dāmas, bet Grieķu Olimpiakos un basketbols tur vienmēr ir kvalitāte. Tātad klubi ietvarā mēs runājam par ārkārtīgi nopietnu teiksim tā, spēlētāju Eiropas basketbolu. Un, ja mūsējo speciālisti ņem pie šādas komandas, nu, tas arī apliecina arī viņa kvalitātes. Un Kaspars Daugaviņš ir parakstījis divgadu līgumu ar Šveices klubu no Bernes. Berne ir vislabāk apmeklētājs klubs Eiropā. Vislabāk apmeklē šīs komandas spēles, vidēji 16 000 skatītāji. Taču tepat mēs vēl atminām, ka pirms pāris nedēļām Rīgas Nāmo runas vīri teica, mēs esam nolikuši uz galda Kasparam piedāvājumu. Mēs gribam, lai viņš spēlē pie mums, mēs gribam, lai viņš spēlē savās mājās. Kaspars negrib, acīm redzot. Kāpēc viņš negrib? Ja? Jūs pārdomājat tur Rīgas Namo ofisā. Kāpēc latvietis, kurš ir viens no labākajiem latviešu hokejistiem, un kurš šobrīd aizvada savus karjeras tā kā beigu posmu, izvēlējās Šveici, nevis Miļo Rīgu. Bet citādi skatāmies raidījumu. Sveiki, Hatrik studijā. Mums ciemos ir olimpiets Edgars Krūmiņš. Un tad mans pirmais jautājums arī būs. Kā ir justies šajā statusā olimpietis? Fantastiski. Pēdējais, kas sagādāja patiesu prieku, bet ārpus basketbola laukuma. Noteikti apsveikumu. Nu jā. Kas ir sāpīgākais, ko tev jāziedo sporta dēļ? Celšanās no rītiem, nevis gulēšanās. Ko tu ieteiktu visiem tiem Latvijas jaunajiem streetbolistiem, kas ir tikai pašā sākumā? Lai neatlaidīgi trenējās, cenšās, mācās no mums. Un lai turpina trenēties. Kur ir dīvainākā vieta, kur tev nācies spēlēt 3x3? Indijā. Un kur ir tā vieta, kur tu spēlējis, bet tu vēlētos atgriezties atvaļinājumā? Arābu Emirātos. Bet saki, kādu jautājumu tu esi tik bieži dzirdējis? Nu, vairāk tu tiešām viņu negribētu dzirdēt. Noteikti kaut ko pa mums. Kā mums iet? Tādu vispār. 3x3. Nu, labi, tad cerams, ka Armands to neuzdos, bet skatīsimies. Lūdzu, pie Armanda Pučas. Mūsu šīsdienas siemiņš, Edgars Krūmiņš, olimpiets. Wow! Un kas tik vēl ne un ņau? Nu vecīt, apsveicu. Tādas emocijas sagādāt. Tādu prieku. Es saku Latvijai, veco zēni. Nevēl tev dzeltens kurps, kā, jūs uzlēcošā saules zeme jūs gaida. Dzeltenā saule jūs gaida. Edža, kas nāk pirmais, kad es saku tev olimpiskās spēles?
Pirmais, kas nāk prātā, ir, kad Krievu laikos bija tās, tas lācis, kad paceļās. 80. Gada olimpiāda. Jā. Un cik tad tu maziņš bija tad? Es vēl nebija laikam piedzimis. Bet tu ar video kaut kur atceries? Es redzēju video, tā video. Jā. Bet atgriežoties tagad par emocijām, kļūstot par olimpieti, kas tas ir? Zini, kā saka 3x3, nu, principā matemātiķi saka 9, jā, ne? Bet kas tas ir? Kur ir tas sals šai disciplīnai? Nu, es domāju, ka mūsu neatlaidība un tas mūsu tā komandas ķīmija, ka mēs cīnāmies līdz pat pēdējai minūtei, vadībā vai zaudam, mēs tāpat tās, nu, cīnāmies līdz beigām, jo bieži vien var redzēt tenī sporta veidā, kad arī ļoti lielos plusos tu beigās atopies, tā kā mums pret Poliju bija, kā bijām plus 6, plus 7 vadībā. Jā. Tur hops viens mirklis, un tu skaties uz tabulē 10 sekundes līdz beigām, un tev ir mīnus 2. Man jau likās, pret Poliju, es skatos to maču, man liekas, kas te notiek? Kaut kāds komplekss, zin kā, nu, Letiņš uzreiz padomā, nu, mums jau nav lēms, nu, nekas. A kā tam tikt pārļo? Zin kā, tajā brīdī pret Poliju tu pazaudē, ir viena iespēja atlikus pret Frančiem. Nu, es redzēju, ka tu tur sāk uzvilkt pārējos. Kā tas bija? Nu jā, pēc poļu spēles bija ļoti grūti. Mums uzreiz veda uz viesnīcu. Pasēdējām katrs istabā, tā kā bišķi nomierinājāmies. Tad treners uztaisīja sapulcīti. Izrunājāmies visu, kas un kā. Ar ko runā tādā sapulcē? Jā, nomierinies, tas ir tā baika. Nē, treners tur pasaka tādu motivējošu runu. Jā. Tad viņš bija sagādājis mums arī uztaisījis, nezinot mums, no radiem tādu emocionālu video. Tad viņš uzlika mūs to, tad mēs tā kā dabūjām to spēks, emocijas. Tad izgājām cauri tais, nu, Franču spēlē. Ko viņš bija sataisījis materiāli stiprās vājās puses un ko mums darīt pret viņu, pret viņu spēles stilu. Mums to laukumu izgājām, mēs tā kā, es nezinu, kad tā bija turnīra labākā spēle. Tā jau ir dzīves spēle, jā? Neksim, profesionālas karjeras spēle. Vai no to es? Nu, vai teiks, nu, ko jūs tur stāstat, ko jūs tur spēlējat, jā? Tagad jūs nopelnējat ceļzīmi. Labi, Klau, Nauris, Agnis, Kārlis. Viņiem ir visiem kaut kādas lomas. Kāda tava loma tur ir? Jo katrs specializējās tur par kaut ko. Nu, tu grūsties, sities, baksti. Grūsties, sities, man jāmet ir. Jāmet ir daudz. Jāmet grozi, jā. Nu. Un es tā kā to komandiņu tā kā saliedēju. Tāds viņam, tā kā viņi teica, mums vakar arī bija tā kā interviju, viņi teica, ka es esmu tā kā komandas talismans. Klausies, pēc spēles es saprotu, kā varētu saliedēt, ja nav problēma, ja? Kas spēles laikā, ko tu tur var saliedēt? Tur džekiem visiem nervu uzvilkt, nu? Nu, kādu skarbāku vārdu pateikt. Tiešām? Jā. Iekniept, uzsist to plecu, kaut ko pateikt. Jā. Bet tur jau var apvainoties? Nu, mēs neapvainojamies. Labi, kā tu paraksturot savus komandas biedrus, jo olimpisko ceļzīmi nenopelna viens, ja? Nenopelna arī trīs, tas bars ir liels, bet Naursmiezis. Naursmiezis. No, rangā pasaules otrais, kas arī man liekas ļoti interesanti, es vēl nosaukšu visus pārējos, ja? Pasaules rangā otrais, Naursmiezis. Nu, mūsu komandas kreators. Kas? Kreators. Kreators. Jā. Latvijas tas tāds radošs puika, varētu. Jā. Radošais. Jā. Viņš izdomā kombinācijas? Viņš izkārto uz spēlētāju to spēļu situāciju. Tā. Tas nopietni lieta klausies. Jā. Jā. Labi. Bet viņam ir zīmējumi, principā. Jā. Viņš rāda schēmiju uz kaut kādas tāfeles. Agnis Čavars. Pasaules rangā 11. Viss švakāk. Nu, piedod, Agni, viss švakāk. Tas ir mūsu teicis. Atlākošo. Nu, mēs viņu saucam par teiti, jā. Viņš mūsu atlākošo bumbu karals. Okay. Viņš mums arī rangāja pirmais atlākošo bumbu. Kāpēc teicis? Viņš mums ļoti daudz ko, nu, daudz ko palīdz. Un viņš ir tiešām tā kā teicis. Viņš ir izpalīdzīgs un vienmēr būs kārtība ar viņu. Nu, visās stāv pie viņa? Pasas stāv pie viņa. Okay. Biļetes ar viss stāv pie viņa. Viss stāv pie viņa. Jā, ja kas tad prasa tētim? Jā. Nu, labi. Un Kārlis? Kārlis ir mums punktu mašīna. Zin kā, un ja viņam nekrīt, tad jums ir čau? Ko? Nu, nav čau. Mēs jau ir bijis tā, ka, nu, kad, protams, kad neiet kādā spēlē, tad mēs vecē pavalkam. Vai Nauris pavēlk? Klausies, kas ir tās neredzamās lietas, ko mēs, nu, mēs redzam, piemēram, bildi, skatāmies, bet ir noteikti viltības, ja? Un tu esi nācis no tradicionālā basīša, un visi jūs tur esat no tā baša nākuši. Un tur ir viena kārtība. Jā.
Cik tas atšķirās, teiksim, to neredzamo lietu ziņā? Šeit nav vairāk to riebeklību? Nu ir. Te bišķi vairāk ir nekaunības, te arī ļauj rupjāk spēlēt. Jā. Bet tur jāpasaka paldies mūsu trenerim, Raimondam Felbenam, kurš ir tās visas viltībiņas pa šitiem gadiem izskolojis. Nu vienu paraksturo, lai piemēram, skaidrs, nu pieņemsim. Kaut kādu vienu viltību baigo. Uz uzbrukumu? Jā, piemēram, uz uzbrukumu. Jā. Uzbrukumu. Tad, nu, tur jāuzīmē kāda kombinācija. Zin kā, nu, piemēram, nu, tev es uzbrukšu tūlīt. Nu, nu, tu zini, man, es, piemēram, esmu tas Francis, ko jūs tur... Francis? Jā, nu, Francūs, no Francijas izlases spēlētājs. Nu, nu, un tu esi pret mani. Tu kaut kāda viltīga gājiens, teiksim. Ko tiesnes neredzēs? Ko tiesnes neredzēs? Nu, kaut ko varbūt pateikt. Pateikt? Kaut ko neforši pateikt, jā. Bet, nu, mēs tā nedarām, bet, piemēram, poļiem pateikt tā darīt. Jā? Jā. Nu, tā kā mēģināt ielīst pretinieku galviņā. Uh-huh. Nu, labi, es saprotu, ka lamāšanās ņemot vairāk, ka serbi ir būtībā dominējošais faktors, ja? Jā. Tad serbu valodu jūs faktiski pārzināt lamu valodu, lamu vārdu valodu. Kaut ko zinām, bet nu, tā, kad, tā, ka visu nezinām. Jā, bet nu, krieviem baigās problēmas attiecībā pret Latviju. Jūs jau saprotat viņus, vai ne? Jā, jā. Jā? Ko jūs tur vēl no lūpām varat nolasīt? Kuras komandas? Jā. Nu, amerikāņus. Jā. Jā, tad, nu, poļus tos pašus var. Tur var līdzīgi vārdi, tad lietuvieši. Jā. Eģi, bet ja tu atceries 2012. Gads, tad, kad jūs aizbrauktos uz pasaules čempu, tu biji arī tajā komandā. Jā, un tagad, pēc šiem te gadiem, kā šī disciplīna ir mainījusies? Mūsu valstī stipri mainījās ir daudz viss profesionālāk pieeja. Bet tad mums bija tā, ka nu, tas jau tad bija izlašu līmenī, bet nu, mēs reāli braucām, mēs tā komanda no Jelgavas, mēs novinējām pie brīvis pieminekļa to turnīru. Jā. Mūs aizsūtīja uz pasaules čempionātu. Jā. Ko mēs tik uzzinājām tad, kad mēs tur ieradāmies. Kad tas ir pasaules čempionāts? Bez treniņiem, bez nekā vienkārši uzreiz. Nu, tā kā, nu, tam gan vajadzētu būt labai sajūtai, ne? Nu jā, tad tu sāci spēlēt pret Spāņiem, un tur, nu, pret Garbahosi jāspēlē. Jā. Nu, tad bija kā bija. Tagad jau mēs, nu, esam profesionālā līmenī un gatavojamies un pieejam tam visam profesionāli. Es sāku saukt to rangu, tātad Miezes otrais pasaules rangā, Lasmans sestais, Čavars 11, tu 7. Jā. Kāpēc viņi individuāli nosaka tās vietas? Grūti pateikt. Kaut kā, no kā tas izriet? Tur kaut kāds punkts, kad vispār saprot? Nē, tur skaiti spēlētājiem iemestos punktus, kad atlēkošās bumbas piespēles, tā efektivitāte, cik tā komanda ir, tad ir plus vēl tās skaistās epizodes, viņi ar kaut kā tur skaita, nu, kad mēs smuku pasiņu iedod, lasas no augšas ielēt. Klausies, tad, kad Francija iznāca izšķirošajā brīdī pret mums, ja? Nu, Feldmans bija pastrādājis, saprot, treners, ja? Jā, viņš bija salīdzis viss, ja? Bet, nu, saprot, viens ir pastrādāt un izstāstīt, izpildīt. Faktiski izskatījās, ka tu esi paņēmis spēli savās rokās. Izskatījās tā. Es neko nesaku par pārējiem, viņi nav nekāda mikstē. Bet izskatījās, ka tu prom nebrauks, kamēr nedabūs to ceļziņu. Nu, es varbūt tā izstījās, bet vienkārši, es nezinu, man tā spēle gāja. Varbūt viņi tā kā mani nenovērtē, viņi vairāk gaidīja tā kā ar mieža. Un Lasmani, jā. Un Lasmaņas, jā, saspēle. Un man tā spēle gāja, es arī, nu, darīju visu to, lai mēs vinnētu un brauktu uz tam spēlē. Bet tenī spēlē arī tā, kad, saku, nu, tur visiem enerģijas bija tā, ka es nezinu, kur viņi parādījās pēc poļu spēles, bet, nu, enerģija bija visiem, viņi plūda pa visur, ja. Un mums tā spēle gāja no rokas, un mums man tās pilnīgi viss izdevās, jo mēs, nu, tur tas ir pierādījies, mēs nepilnās 6 minūtēs pabeidzām spēli, un tad 21 punktu. Klovis nosaukšu rindas kārtībā, kas ir iegūši ceļazīmes, kuras valsts, un tās ir tikai 8 valsts, lai saprot līdzotē, cik nopietns pasākums tas bija, jo, zin kā, ir, nu, daudzās disciplinās olimpiskajās spēlēs ir pārstāvniecība, bet šeit ir tikai 8 vietas. 8 no pasaules. Veči basīti spēlē pasaulē, bišķi vairāk nekā 8 vietās. Serbija, Krievija, Ķīna, Japāna, Nīderlanda, Latvija un būs vēl viena. Jeb ir jau? Ir jau. Ir jau. Beļģija. Beļģija galā. Dabūja pēdējā ceļzīme, jā. Kas te, ko te var saprast? Ja? Ja būtu futens, tad skaidrs, ka šitie visus paņem Nīderlanda gandrīz vai ne? Hoķī, Krievi. Nu, atvainojiet, latvieši. Piemēram, galda tenisā ķīnieši, ja? A 3x3? Nu, ko? Ko? Nu... Es jūtu medaļas. Nu, bet klausies, nu, ir jādomā tā. Nē, nu, protams. Jo te ir variants. Ja neies uz tiem augstākiem panākumiem, tad jau nebūs ar tā rezultāti.
no pasaules ranga pirmā septītnieka ir tikai serbi un latvieši. Saprot, te sākam runāt uzreiz kā santehnika par spiedienu. Spiediens, stress, nervi, bet jums jau nav ko zaudēt. Mums nav ko zaudēt. Vai ne? Jā, lai gan pret poniem zaudēt. Bet negribas arī izgāsties, jo tas pats arī bija kvalifikācijā, kad satraukums bija diezgan liels tā nedēļa. Naktis tāds švaki gulētas aptīts īsti nav, jo tuvāk tās sacensības nāk, jo lielāks satraukums. Reāli mēs gaidām to pasākumu tādu. Es nezinu, jums jāiet pie psihologiem, jāiet pie visiem daktariem, bet jāsāk sev noskaņot, jo jūs esat to visu izdarījuši jau neskaitāmas sezonas ar tām komandām, kas te nāk priekšā, vai ne? Jā. Te visas komandas ir uzvarētas? Visas? Visas ir, jā. Vai ne? Protams. Jā. Ir kāda, kas ir neparocīga no tā septiņnieka atlikušā? Viss noteikti teiks, ka poļi mums neparocīgi, jo mēs toreiz pasaules čempionātā mēs viņam ceturtdaļu finālā zaudējām, un tagad mēs viņam zaudējām, bet mēs galīgi tā neuzskatām. Un olimpiādā mēs noskaņosimies vēl vairāk par viņiem, un tad mēs parādīsim. Jā, labi, serbi. Serbi vēl īsti nezinām, kāds viņam būs tas sastāvs. Bet nu, jebkurā gadījumā, protams, vai tad tā nav, kad tie, kas izcīna, tie brauc? Viņam arī automātiskā bija. Viņam ir automātiskā kvalifikācija tika. Viņiem bija automātiskā, un tad Džek vēl iekšējo izspēlē, jā. Viņam ar tur tāda iekšējā virtu tāda saspīlēta ir. Nu jā, bet kur nav tāda virtu? Protams. Kur tā nav? Krievi kā? Krievi arī īsti nezinu. Mums teikt bijām turnīrā, viņiem bija uztaisītas trīs izlases, un mēs īsti nezinu to galu iznākumu. Bet nu, jebkurā gadījumā, jebkura komanda ir ņemama. Jebkura ņemama. Tad tas nozīmē, ka es sauc tālāk Ķīna, Polija, Japāna. To tu uzreiz saki ņemam. Ņemam. Nīderlande? Ņemam. Beļģija? Arī ņemam. Kombinācija kāda? Kārtība? Izspēlē grupu turnīru olimpiskajās spēlēs? Jā, turnīrs noteikās no 24. Līdz 28. Izspēlē grupas ir viss vienā maisā, 8 komandas. Izspēlē katrs ar katru. Un pirmās divas automātiski kvalificējās uz pusfinālu. Un pēdējās divas viņam olimpiāda ir beigusies. Un tad no 3. Līdz 6. Cīnās pa iekļūšanu pusfinālā. Tie, kas tās divas gaida labākās, un tās četras izkapā vēl divas vietas, un tad jau sāk dalīt medaļas. Un medaļas dalā ar izslēgšanas palīdzību, respektīvi krusts kaut kāds. Un, jā. Hop, čau, viss, paspiež rokas uz priekšu. Labi. Jā. Bet tie ir tā kā turnīri tradicionāli noteikumi. Es neesmu tik smalki sakojis līdz jūs pasākumiem. Nē, parasti turnīros, FIBA turnīros, challengeros un pasaules turēs ir tā, ka tiek 12 komandas. Jā. Tad trīs grupas ir, A, B, C, D. Un katrā grupā ir pa trīs komandām. Jā. No grupas tiek ārā divas. Jā. Un tad aiziet krusts. Jā. Klausies, labi, tāds kontroli jautājums, pirms mēs ieskrienam reklāmas ielpā. A, tu vēl zini kādu olimpiētu Latvijā bez saviem trīs džekiem, kas ir kopā? Kurš vēl nopelnījis ceļzīmi? Uz Tokiju? Uz Tokiju, kas vēl nopelnījis? Jā, tās pārbaudz, zin kā, nolums kā vienība maksā naudu, atnāk ēģa. Zin kā, brauksim kopā delegācijā. Futbols volejbols. Jā, pareizi. Mēcī Čakš kā šķēpu uzlidina. Jā, 87. Tur arī es jau pirms pāris mēnešiem teicu, tam ar spīd kaut kas acīs, un ne tikai, varbūt arī kaklā uzkārs kaut ko. Nu labi. Nu ko, skaidrs, ieskrējām reklāmas ielpā, un tad ķeramies klāt specifiskam jautājumam, kas raksturo atšķirības. Parastais basketbols un 3x3, vai kā saka tautā, streetbols, jā? Streetbols, tā var teikt. Agrāk saucās streetbols, tagad jau viņš ir pārdēs pa 3x3 basketbols. Nu jā, 3x3, 3x3, labi. Tavas krasas smiltis nelīdzina virsma, nostiprina potītes. Vai var nodarīt pāri sava volejbola? Protams, kā ar jebko, var nodarīt arī sev pāri ar to. Tagad es domāju, ka noteikti, kad jau mūs sāk cienīt, tad bišķi no mums baidītas. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Bet jebkurā gadījumā jebkura komanda ir ņemama. Jebkura ņemama. Tad nozīmē, ka es sauc tālāk Ķīnu, Poliju, Japānu. To tu uzreiz saki ņemam. Ņemam. Nīderlande? Ņemam. Beļģija? Arī jā. Mūsu vieta ir 7-1, šāda ir proporcija. Tā nosacīt sakot, ja Vācija saražo 7 spēlētājus pieklājīgas, tad mēs vienu, piemēram. Kā piemērs, bet tas jau būtu kompliments, ja būtu tāda proporcija.
Mēs turpinām sarunu ar Edgaru Krūmiņu, ar olimpietu, ar 3x3 basketbolistu. Citkārt tos atpazīst pēc streetbola paveida. Tagad saka 3-3, jo 3x3 tas iznāk 9, bet te sanāk 3x3 sanāk 4, vai ne? Jūs gadījumā tur nekas, nu tikai četrnieks ir, jā, un tam līdzīgi. Nu ko, Edži, izstāsti tagad tās atšķirības. Tu sāk spēlēt basi, parasto basketbolu, ne, kā liela daļa Latvijā jā. Puikas to dara. Jā. Jelgava, jā? Jelgava, uzsāk Jelgava, jā. Jā. A, kāpēc neko citu? Kāpēc basi? Es nezinu. Es aizgāju pie tēva uz treniņu. Jā. Viņš tur tikai priekš sevis ar draugiem tikā vācās un uzspēlēt vakaros. Tad man tikā iepatikās un viņam draugs piedāvāja, teica, kad man neku dēls staigā uz basītu un jā. Lai pamēģinu. Varbūt viņam iepatikās un kaut kas izdodās. Jā. Nu pamēģinot parasto basu spēlēt, nu sasniegumu LBL uzspēlē. To mēs zinām. Jā. Jā. LBL 2 čempions. Jā. Ja nevalos MVP. Arī. Ok. Bet saprot, es tā paskatos, nu vicīt, nu rāms konkrēts. Ja, ja salīdzinu ar tiem, kas tur lēkā apkārt atkal tajās 3x3, ja, kas tie pa parametriem? Tie ir baigi parocīgie tajā streetball versijā. Jo tev reāli skapis, ja, un tu tur kā griezies, tā tur džekiem ir, nu, vai nu viņi deg un taust, vai pakrituši, ja. Kas tas tāds ir? Nu... Manā ziņā, man ir, es jūtos ar saviem parametriem laukumā komfortabli, jo pie mājas situācijām vai mazais vai garās, es viņam tieku līdz un arī var noturēt viņu. Un tas, kad man arī nu, ir metiens, ja man samainos pret garo, tad viņam jānāk uz manīm ir ārā, jo es metējis esmu un ja viņš pa tālu iznāk ārā, tad es varu arī aiziet garām. Mm-hmm. Kā tā. No kā tev jāatsakās parasto basketbola elementu sakarā? Jo ir kaut kāds tradicionālais priekšstats par basu, kā basu spēlē. Ko jūs nekad nedarāt to, ko dara parastajā basī? Vai no tā jūs esat atteikušies? No tā mēs esam atteikušies. Piemēram. No parastā baša? No parastā baša. Tiep elementiem? Piemēram, aizsardzības elementi. Kādi? Nu, piemēram, 5x5 ir pavisam savādāk aizsardzība nekā 3x3. Jā. Tur nevar baigi, nu, ar palīdzēšanu. Klausies, viss tie pick and roll un viss tās lietas. Skatos, kā var to ātrumu visu laiku to tempu izturēt? Tur atkal jāsaka paldies trenerim, Raimondam Felmanam. Nu, man izskatās, ka jūs savas dējas visi esat dejojuši. Nu, jo vecīt mainās. Ja, nu, tur gatves dēja, šitā. Tur, nu reāls poši izskatās. Ja? Nu, tajā lielā basī neko tādu. A lielā basī tu savu manieru, kā tu salīdzinātu? Arī bija tāds spēka tāds? Nē, es biju trešais, ceturtais numurs uzbrucējs. Tā, kad zem grozes spiedu mazos. Jā, ok. Jā, kā var sagatavot spēlētājs 3x3, teiksim tā, kvalitātei, pasaules kvalitātei? Jo es saprotu, augums kāds tev? 1,94 m. 1,94 m. Un svars? 106. Ok. Labi. Kas ir garākais tur no tā bara? Mums? Nē, vispār. Tur ir tādi, kas baigē torņi, bet torņi šeit nedar. Baigē torņi nav, jo, nu, tas tā kā ir, it kā ir labi, bet arī pašā brīdī arī slikti. Kāpēc? It kā bums var savākt, bet aizsardzībā viņu izmantos. Jā, jo principā jāskien atkal visiem ārā, jānēsājas, viņš tur kā par paskatās, ja? Jo 12 sekundes uzbrukumā? 12 sekundes uzbrukumā no tā brīža. Pretinieks iemet, līdz ko tu pieskaries bumbā, tev 12 sekundes tev ir jāaiziet ārpus 3 punktu līnijas un vēl jāpaspēj uzbrukt tur. Jā. Zini, kur epizode, man liekas, bija ļoti amizāna. Tad, kad sāk uzbrukumu, ja, un tad tas pretinieks tā kā iedo to bumbu. Ja, zini kā, nu tā, iedo. Zini kā, tur vienā otrā gadījā un gribas nu, izķeksēt tā ar lāps. Do to bumbu šur. Tu no apakšas, tu ne, tenī zonā, tu, no, nu tev, kur ir soda līnijas zona, apakšā tas puslociņš. Jā. Tenī, kad pretinieks paņem bumbu rokā, tu uzreiz nevar ņemt nost. Ja tu sāks ņemt nost, tev būs pirmais aizvēdums, pēc tam būs tehniskā piezīme. Tajā zoniņā? Jā, līdz ko viņš iziet ārā no tās soda līnijas zonas, kā no tā aploka, tad tikai tu var sākt. Principā, čur nostājas, var ievilkt elpu? Jā, čur nostājas, paņem bumbu tur, un līdz ko viņš sāk. Un sākās jā. Kaut kas, vai ne? Ā, interesanti. A, tiesneša loma, nu labi, basī, nu zinām, kāda tiesneša loma. A šeit, nu, tā dinamika liela. Ko tiesneši tur vispār var palīdzēt? Ko viņi pieskata? Uz ko viņi skatās visvairāk? Nu, viņi skatās uz visu. Viņi skatās uz pirmkārt uz pick and roll. Viņi ļoti tagad stingri ir. Nu, vai nav tie... Bloķiešana kaut kā? Jā, bloķiešana. Nu, tam mugurā grūšana. Tad tas pats, tad, nu, aploka bumba. Tad, nu, iziešana ārpus 3 punktu līnijas. Un, nu, kad uzbrūk. Un tie fauli visi. Jā.
Kā jūs gatavojaties, piemēram, vienai spēlē? Jums ir kaut kādas iesildīšanās, jūs fizioterapeits pavada vai nepavada šobrīd? Vai kas ir tā komanda, kas vēl ir apkārt? Treneris mēs noskatām, Feldmans, nu, tam ir pieredze, viss kārtībā. Mums ir fiziskās sagatavības treneris, Dāvis Feigners, un Lov fizioterapeits, Oskars Urbanovičs. Viņš brauc līdzi? Viņš ar mums brauc līdzi tikai uz galveniem mačiem, uz tagad uz kvalifikāciju, ja ir Eiropas čempis, pasaules čempis, nu, un kad bija FIBA pasaules tūra superfināls. Viņš... Ko viņš dar? Palīdz mums. Nu, labi, palīdz. Ja vajag izmasēt. Ā, masāžu? Kāds, nu, masāžu, tur, ja kaut kādas problēmas ir, viņš mums saliek vispār, nu, saliek mūsu. Okay. Okay. Vai jums ir skaidrs, kā jūs parasti sāksiet spēli? Es domāju, nu, tādā izpratnē, kad jums ir kaut kādi pieņēmumi, kad nē, mēs nelaužam tradīcijas, mēs vienmēr sākam tā, un mēs nekad nemainīsim šo kārtību. Vai tas atkal no pretinieka izriet? Nē, mums vienmēr ir pieresis, kad startā uzsāk Nauris, Lasmanis un Agnes, un es sāku no mājiņas. Jā. Un malā tas, kas paliek, tas var bļaut, cik grib, jā? Tur nav nekāda ierobežojuma. Var bļaut, cik grib, jā. Vienīgais treners nevar bļaut. Ja treners kaut ko no malas bļau un tiesnes redz, tad ir tehniskā piezīme. Nu, tā, nu, tenis arī nevar teikt priekšā. Jā. Labi. Bet tu, principā, kliedzot no malas, tu reāli arī spēli var ietekmēt. Var, jo tas ir turpat blaks. Daudz reizes arī, kad nav bijuši, spēle notiek, nav foul un out, nu, tev spēles laiki iet, un pēc kā trešā uzbrukuma var redzēt to, ka Džeki jau pagurst. Jā. Tad es mēģinu no malas tikai bļaut uzmundrināt viņus. Mm-hmm. Nu, jūs uzskatāt, ka, nu, ka tad, kad jūs ejat, piemēram, tur iziet kaut kādās sacensībās šobrīd, tā autoritāte jūsu tā tiek cienīta vai piemēram, tur latviešan skairs, jā, nu, viņi spēcīgi, bet tā, vai redz, nu, tur, jā, šie tādi nopietnē, ko? Nu, tagad es domāju, ka noteikti, kad jau mūs sāk cienīt, tad tā kā, nu, bišķi no mums tā kā, nu, baidīties. Tā kā mums agrāk, piemēram, bija, kad pirmajos gados, kad mēs braucām uz turnīriem, challengeriem, pasaules tūriem, kā mums bija, piemēram, kad mēs spēlējām pret top komandām, par Sērbiem vai ASV, mums tieši tas pats bija, nu, satraukums. Mm-hmm. Es domāju, ka tām komandām tagad ir tāpat ir arī pret mums. Edža, bet to jūt tiešām tik ar muguras smadzenēm. To, nu, ka tu redzi pretinieku un redzi, ka viņš mazliet tā kā ir, nu, kā latviešu saka sačurai. Nu, es tā baigi nejūtu, bet pret frančiem man tā likās. Nu, kad es ieraudzīju tos franču, man likās, vai, ko tam mēs? Ja? Bet tu redzēji, ka viņiem tā kā bišķi trīceklīts. Ja? Jā. Šādi. Klausies, tas ir komercializējies jau pasākums, kas saucās 3x3, jo tā ir tūra, pasaules tūra un tam līdzīgi. Ja? Cik tur daudz var nopelnīt? Ja tu esi top augšgalā, tad nopelnīt kaut ko var, bet ja tu neesi top augšgalā, tad nu, labi, grūti izdzīvot. Nu, tu esi top augšgalā. Tāpēc mēs zinām, jā. Bet ko nozīmē nopelnīt var? Vienā tūrē balfons ir, nu, cik, piemēram? Sabrauc komandas? Var tā teikt? Protams, ka var, es jau neesmu no vidu. Nē, bet tas ir labi, ka tu pārprasīji. Nē, bet tas, nu, protams, ka var, vecīt, tie ir publicizēti. Ja es nebūtu paslinkojis, es viņus būtu atradis. Jā. Es jau arī nepaslinkoju. Bet es gribu no tevi zirdēt tādā izpratnē, ka, nu, balfons, cik? Pasaules tūrēs ir pirmā vietā $40,000. Jā, nu komandai. Komandai, jā. Vai jums tur uzsauc kā ranga kaut kādiem džekiem? Tur viesnīcu, braukšanu, tam līdzīgi. Vai tas jānosauc pašiem? Nu, tas viss atkarīgs. Ja tu esi to pasaules tūri novinējis kaut kur challengerī, tad tev apmaksā biļetes. Jā. Bet ja nē, tad nav. Ok. Tā komercializācija, nu, ar vien vairāk tas pārņem to visu, vai tas ir tāds, nu, nu, šī brīža meklējumi tie ir, kā sporta veids attīstīsies? Nu, grūti pateikt. Man liekas, ka baigais faktors būs tā olimpijā. Jā, kas notiks pēc viņas. Jā. A ko runā saimniecība, nu, piemēram? Neviens neko nevar īsti pateikt. Mm-hmm. Nu, bet jūsu kopdarbība, četrinieks, zin kā? Nu, kā jau parasti ir, jā? Izcels medaļas. Visi darba tā. Jā. Un pēc tam katrs uz savu pusi. Jā. Es domāju, ka tā nebūs. O, cik tu esi pārliecināts. Es domāju, ka tā nebūs, jā. Jā. Bet, nu, skatīsimies pēc olimpiādes. Jā. Bet nav tā, ka tur viens otrs, piemēram, teicis, Agnes Čavars saka, o, viņš man pietiek, man programēšanā tik daudz darba, jā. Nu, man pietiek, es vēl te līdz olimpiādē, ko? Nu, viņš ir tā teicis, bet viņš var teicis pagājušajā gadā tā. Bet es domāju, ka mēs labi nostartēsim olimpiādē un kad viņiem vēl gribēsies vēl
sev parādīt uz pasaules skatuves. Un, nu, ka viņš tik ātri neiesies projām. Yeah. Nu, zini, ka pēc tam nav tā, ka vecadienā sēd, tomēr vēl vajadzēja vēl to gadiņu vēl, nu, pacīnīties. Jā, Edž, bet visā šajā stāstā ir vien tāda ļoti kutelīga lieta, un tas ir tavs savainojums, kurš pirms pāris gadiem bija, ja? Krustniskās saites, vēl tur kas pa vidu meniski. Jā, nu, es pātri atgriezos, jā, pēc krustniskās saites. Un zin kā, un, nu, vecīt, tur tas trīnieks, es domāju, ka viņi jau skaitļo, nu, ko tam mēs ar Edžu, ja? Ko tam mēs ar, es atvainos, klibu Edžu? Edžu mēģina, netiek, ja? Kā tev psiholoģiski bija? Jo tu taču to saprati, ka viņi meklē, principā, nu, tavā vietā. Es sapratu, jā, bet, nu, paldies komandai, kad viņi man ticē, kad viņi nepaņēma manā vietā citu, ka viņi man ticē, kad zināja, kad es atgriezīšos labāks. Nu, un viņi gaidīja, nu, paldies viņam par to, nu, pēc atgriešanās, tas pirmais gads bija, var teikt, es pateikšu to, kad vispār, nu, nekāds bija, es, nu, var teikt, kā konus bija. Konus? Nu, konus, jā. Nu, es tur tā pamainītu. Nu, jā, nu, es tikai meti, jo bija bailes un nebija pārliecības vispārēs. Jo tur taču griezēm bailes. Jā. Tur taču pagriezēm no tā kā sērģis iet. As, jā, un tā spēka spēle bija ļoti bailīgs. Bet tad ar katru dienu es liku klāt, un galīdz nākamā braucu uz Olimpiādu. Man interesē, vai man kolēģi Agnete ir kaut ko no tā arī atradusi tavos sociālajos tīklos. Zin kā, tad, kad ir daudz laika, it kā liekas, un tā kā lāpa sev, ja, tad čalim nav ko darīt, sāk fotografēt ēdienas un pozē kopā ar kokteļiem. Un tā līdzīgi. Interesanti, es satraucies mazliet? Es esmu satraucies. Nu, re? Jā, nu labi. Tad tūlīt pārbaudīsim. Agnete parāda puikam. Nu, Edgar, ir laiks ielūkoties tavās bildēs, kuras šoreiz ir ļoti, ļoti interesantas. Vai tu esi gatavs? Jā, es esmu gatavs. Nu, paskaidro mums, kas notiek šajā bildē. Tā ir tava seja. Tā ir mana seja, jā, un te ir draugam bija jubilē, un mēs tiem uzdāvinājām boksu maisu, kur mēs esam tie tuvākie draugi. Esam tā kā uzlīmējuši katru savu seju un lai viņš var tā kā paboksēt uz mums. Ah, jā, tur var redzēt, ka ir vēl sejas apkārt. Jā, tur ir apkārt vēl pāris sejas. Labi. Nākamā bilde. Oh. Šīs sejas, tas viss caurēs. Šitā tāds jauks atmiņas ir. Kāpēc? Tad, kad es spēlēju Valkā un tad apvienojās Latvijas līga ar Igaunijas līgu, tad man bija spēle Jelgavā. Un tad bija atnākuši draugi, tā kā ar uztaisīt manām maskām un tā kā atbalstīja mani. OK. Kāds priecīgs? Oh, te priecīgs es, jā, te man uzaicināja piedalīties ikgadējā Jelgavas piena regata, laikam, kaut kā tā izsaka, piena svētki. Oh. Un tur taisa no piena pakām plostus un piedalās tenī braucienā. Mums te bija attēlots Dienvidu tilts, mums, ka es nemaldos. Tas ir Dienvidu tilts, arī skatītāji. Bet es jau jāietās, ka tas tad ir. Kāds balviņas arī? Es man liekas, ka mums te neko neizcīnījām. Tas nav dārgākais plosts sacensībās tādā gadījumā? Nu, viens no katrā ziņā. Ejam tālāk. Nu, šī kompānija ir ļoti... Spēcīgi, ļoti interesanta. Kā tu gadījies šajā pasākumā? Jā, tas ir vairākas gadus atpakaļ, un mēs braucām uz turnīru Quai 54. Jā, Francijā notiekās ārā un pie Parīzes torņa. Nopietni? Šitie apsaigi, jā. Man likās, tas ir godīgi iemontēts. Nē. Kā viņi nenosargāja basēnu pie Eiffeļa torņa? Kaut kā mēs tur tikām. Man likās arī, ka tas ir iemantāts, bet tas nav iemantāts. Nebija, jā. Mēs tur nospēlējām un mums bija baigi tālu braukt līdz viesnīcai. Un mēs izdomājām, ka brauksim uzreiz pēc turnīra, brauksim tā kā atpakaļ uz mājām. Tad mēs ātri ielīdām, tā kā viņš mēs noskloties. A tā drīkst? Tā laikam nedrīkst, bet mēs tā pa kluso, kamēr viņas neredz. Jūs traki. Labi. Nogurums pēc? Nu, nogrums pēc turnīra, pēc Tallinas turnīra, jā. Kurš esi tu? Tas, kurš pašā apakšā.
Balss. Es visvairāk saguris biju. Tu vari nosaukt pārējos trīs? Pārējos var nosaukt, jā. Tas ir Kaspars Valters, Gatis Justovičs un Andris Justovičs. Sveicieni. Uz priekšu dodamies. Tātad maestro. Maestro, jā. Edgars Krūmiņš. Maestro Edgars Krūmiņš, jā. Es biju kāzās, jā. Un izmanto izdevību nobildēties pie klavierēm. Tādu vienu. Bet nespēlēji? Nespēlēju. Nemāku. Labi. Skatāmies tālāk. Ai. Un ar auto? Šis arī bija traks, jā. Te es piedalījos ļoti, ļoti sen. Trakā pasākumā? Trakā pasākumā, jā. Viņš saucās Mehudienas. Mehudienas Jelgavā. Katru gadu arī notiekās jaunies piedalījos. Jūs ko Jelgavas zvaigze? Izdzīvošanā. Visos pasākumos? Nu, jā, tāds traks puika. Piedalījos tā auto izdzīvošanā. Es nemotos trešas bija... papaldi. Izdzīvoju līdz beigām, var teikt. Vau. Traki. Labi. Kādās citās auto sacensībās tu esi piedalījies? Esmu piedalījies ziemas. Jā? Jā. Drifto? Nē, nedriftoju. Labi. Nu, labi, Edgar, nu, paldies, nu, pasties, jā, pavisam vienkārši, paldies tev liels, dodies atpakaļ uz interviju. Un tagad dodamies reklāmā. No Covid bēgam ārā, vai ne? Viss, ejam mentalitāti, virzamies uz priekšu, dodamies ārā. No, svaigākais ar spēlēm. Vienmēr bija tā, kad 5-5 pasīt sezona beidzās, tad, nu, vasarā ceturtdienās. Mēs savācamies ar draugiem un braucam un spēlējam. Jā. Un cīnamies. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu. Nu, paldies komandai, kad viņi man ticēja, kad viņi nepaņēma manā vietā citu. Viņi man ticēja, kad zināja, kad es atgriezīšos, labāks. Nu, un viņi gaidīja. Nu, paldies viņam par to. Nu, tagad speciālisti saka, Dončičam blakus vajag īstu zvaigzni. Ja vajag īstu zvaigzni, nu vajag īstu zvaigzni. Ko tā zvaigzni darīs tur Dončičam blakus? Ko viņi darīs? Nu, to pašu, ko Kristaps stāvēs stūrī. Mēs joprojām esam kopā ar olimpieti Edgaru Krūmiņu. Ai, cik tas skanēģis saldi, olimpietis. Nu, tu jau tā kā esi saradis noteikti, ne, ar to visu. Olimpietis skaidrs, jā. Mums jau izsauc Lovs, Omska vienība, jā, Loks apsveic. Jā, it kā jā, bet arī pašā brīdī, man liekas, ka mēs vēl tā četrotne un treners vēl īsti vēl neesam sapratuši, ko mēs esam sastrādājuši un kur mēs esam nonākuši. Bet nu, pamazām sākam jau saprast. Jā. Bet priekšas par sadzīvi, kas jūs sagaida, tā lekcija vēl nav nolasīta. Ja? Vēl nav nolasīta. Tas vēl būs. Jā, bet nevaram apiet, ko tu saka, nu, tas viss vēl tā kā miglā. Bet miglā nav geto. Ja? Geto games, no kurienes tas vispār viss ir sācies. Ja? Un tu jau tur esi izmalis cauri to stāstu. Ja? Tu esi no getiņa nācis. Jā, es no getiņa nācis un esmu četkārtējies uzvarētājs. Un... Tad redzējis arī biedriņa automātiski. Jā, vai ne? Jo geitiņam bija tāda tradīcija, ja, kas uzvar, iebrauc apskatīties Anžu biedriņu, kā viņš NBA spēlē, un tās atmiņas uzreiz noliekam blakus. Protams. Vai ne? Vienmēr bija tā, kad 5-5 pasīt sezona beidzās, tad nu, vasarā ceturtdienās mēs savācamies ar draugiem un braucam un spēlējam un cīnamies. Nu jā, nedēļas nogali, nedēļas tā nogali, ir aizpildīta. Ja? Tas bija tās tā kā pārbaudījums, jo tur, nu, tur nebija viegli. Tur asfalts ir, un lai tiektu līdz tādā finālām, tur nu, 11 spēles ir jānospēlē. Un Edgar, es 100% varu teikt, tu var piesargt, nepiesargt, bet tad, kad tu spēlē gitiņā tās nedēļas nolās, šādas lietas, jā, tev nebija blakus, visticamāk, tev bija āliņš, nu, zikāt, ko? Nu, pēc turnīra. Jā, pēc turnīra. Kaut kāds labu dzēriens, enerģijas, jā, nu, bet te mēs redzam, kā atšķirās gitiņš no... olimpiskajām spēlēm, vai ne? Ja, tātad šie priekšmeti, sākam ar kāju, tas ir stāsts par to savainoto ceļgalu. Ceļa sargs, jā. Ceļa sargs, tas tev jāliek ir visu laiku. Bet šitā nekur, jā. Nekādu variantu. Nekādīgi. Ne, nu, varēt jau var, bet manā gadījumā labāk nevajag. Bet tad, kad dzelzis ir iekšā? Jā, tāds plasmas saturs. Jā, labi. Tā, tad mums ir jā, muskuļu, nu, es jā, vibrator. Masējušā pistola, jā. Jā. Nu? Ir spēlēm labi viņu ir izmantojis. Kurš tev šito iemācīja? Mūsu
Fizioterapeits Oskars Urbanovičs. Jā, tā kā jums katram ir savs? Vai tu esi paņēmis komandas? Mums tas komanda ir. Ok, nu, jūs tur nu, rindā stāvat, bet jūs zināt, kam vajag tajā brīdī. Kam kurā brīdī vajag, jā. Ok, un kuras ir tās lietas, kuras tu... Nu, tur jau pats, nu, ko pārsvarā, tu vari? Pārsvarā kājas. Man ir kājas. Jā. Citam ir rokas, vēl kaut kas. Ok. Labi. Un tad šis? Šis ir izrulētais parasts. Es domāju, ka putekļus. Bet ok, kas? Kur tu rulē? Parā? Standards. Kā es izrulēju? Šitā. Šitā. Visādās veidos. Augšu, apakšu. Pie inventāra runājot, ar tādām var spēlēt 3x3 tupelēm? Ar šitām būs pagrūti, manā gadījumā. Vai atšķirās tās kurp modeļi no tradicionālā baša? Kā jau teicu, tur tie pagriezieni ir tā kā blaķenē sēžot. Nē, viņi ar ko neatšķirās tādu pašu apavu, kas parastajā basītī. Jā, nu, bums atšķirās. Vienīgais, jā, viņi ātrāk nolietojās. Nolēt, nu, protams, jā. Ja laukuma ir lasmas specifiski tādas un ātras deldējās. Jā. Nu, un bumbu izmērs attiecībā pret to, ko es atkal darīšu uz parketē, nu, viegli pierast? Jā, jo tas bumbu svars vai tieši tās pats ir, kāds ir, nu, parasti lielai bumbai. Vienīgais, viņš ir izmēra mazāks, bet tas svars vai tāds pats ir. Ok. Labi. Tad klausies jūsu četrniekam. Nu, piemēram, tu esi ekonomists, jā, pēc izglītības. Ekonomists, jā. Es pielietojos jau savu profesiju, kaut kur nav bijis laika. Visā dzīvē es pielietojos ekonomists. Skaiti. Jā. Nu, tu esi dzirdēji, tu paprasīji vai drīkst teikt. Nu, varētu būt bilanses spēks grāmatā, bet labi. Kur tu mācījies un kāpēc? Un kāpēc tu, piemēram, nu, nemācījies par treneru vai par ārstu, jo mamma jau nākusi no medicīnas galva, vai ne? Jā. Nu? Izmācījos es Baltijas starptautiskā akadēmija, uzņēmēja darbību menedžments, ekonomists. Jā. Tur man piespieda vecāki. Mamma man piespieda. Forši vecāki. Jā. Super. Tu esi vienīgais ģimenē, jā? Jā. Tu protams, ka viņi tev loloja. Jā. Protams, ka viņi tev loloja. Pagaidi, nu, jā. Nevar nolikt. Mamma piespieda. Mamma ir mediķis un tēvs? Tēvs ir uz šito brīdi autobusu šoferis. Jā, bet tad faktiski tu par Latvijas medicīnas problēmām zini diezgan daudz. Jā. Nu, jā. Jo mammai nav, tu neprasi jau sen vairs. Nu, protams. Jā, loģiski. Un ko tur viņi arī nevarēja palīdzēt. Jā. Viņi lēnām tikai to var. Skaidrs. No pārējiem džekiem, mēs zinām, ka Agnes ir programmētājs. Jā. Kas tur nav arī profesijā? Lai es, ka viņš uzsāk un nepabeidz, bet es negribu un Kārlis? Samarīties. Pa Kārlis arī neko. Teikšu, jā. Ok. Kombinācijas. Redzēs vai sakritīs. Es savu laiku Naurim prasīju par kombināciju. Viņš izstāstīja šādas tādas lietas, jā. Kombinācija nosaukuma. Jā. Stāsti. Visas? Visas? Visas. Cik daudz? Mums diezgan ir tās kombinācijas. Jā. Nu, piņasim, nu, kā tev liekas, kuru stabili izmantosiet olimpiādē? Francis noteikti, jā. Francis. Kā radās Francis? Francis radās no franču komandas. Jā. Jā. Un tas notiek, protams, viņiem, nu, teiksim, viņiem sāpēja. Jā, jūs vinnējāt. Viņiem sāpēja, protams. Jā. Tāpēc Franc, nu, protams, ka visas kombinācijas, kas ar uzvaru ir saistītas, tās paliek, vai ne, apritē. Tad Francis, ir kaut kādi elementi Francim specifiskie? Nē. Nē? Oh, nē. Nē, es domāju, nu, ir kaut kāds pagrieziens vai kaut kas tāds. Nu, pick and rolls. Labi, ko tad Francis pick and rolls atšķirās, piemēram, no pick and roll? Kāds vēl ir? Tas viss ir kustībā. Kustībā. Francis tad kustās. Vēl? Beļģis. Jūs netiekat prom. Tātad mēs zinām, ko jūs esat jau paņēmuši. Tātad Beļģis. Viņi arī spēlēs olimpiādā. Nu, gan jā. Jā, ne, nu, mēs zinām, viņi ir jā, tikuši. Beļģis. Kas jā. Tas ir? Ne jau pick and rolls. Tas ir tāds aizmugurējais bloks. Ko? Muguras bloks. Aizmugurējais. Muguras bloks. Jā. Labi, vēl? Uz maniem pāris kombinācijas ir. Kas ir tās kombinācijas uz tevi? Man grūti izskaidrot, jāzina. Nē, nosaukumi, man patīk nosaukumi. Es nespēlēšu bāzes. Manā vārdā arī sauc. Edža? Edža. Jā, spēlējam Edžu. Jā. Jā. Un otra? Otra ir Edža Banāns. Banāns? Nu, nē, nu viņš tā sauc. Jā. Nu, tas jau izklausās ļoti garšīgi. Edža Banāns, kā pie tā nonāk? Tas ir kaut kāds... Nu, nē, nu mēs tur paslīdēji. Vienkārši treniņā automātiski izdomājam. Jā. Bet, vienkārši jums... tur ir tāda kombina, ir banāns, tad vienkārši mēs ieliekam tā kā iekšā mani, tad vienkārši uz mani tā kombina domā. Ej, klausies, bet vai tad nav tā, ka jūs taču spēlēt parasti gan izlīdzes turnīru beigām? Tie pārējie skauto, tie pārējie klausās, ja? Nu, šīs te kombinācijas jāmaina nosaukumos. Ja jūs sakat, teidžu banāns,
tie klausās, leiši klausās, saka, edža bananas, ja, vai ne? Nu, šitas jau, šitas viss ir pie tā saucamām, nu, nedzīvām bumbām. Kad ir, nu, kad ir laiks ir apstājies, kad ir auds vai piezīme no augšas, bet tā jau spēles laikā tur jau tās kombinācijas ir, nu, tu nevar uztaisīt to pa mazi laika, jā. Tur jau vairāk ir tāda improvizācija. Situācija improvizācija, ja, kur ir aug un uz priekšu. Mhm. Klausies, nu, zin kā, mēs neesam sprinter nācija, ja, tad sautāk, nu, tur skrien reti kurš, ja, zem 11. Bet bobslejā padot tikai, ja, iestums taču. Ja, līdzīgi, nu, zin kā, nevar teikt, neesam basketbola nācija, ja, bet tajā pašā laikā izskatās, ja, kad šis ir latviešu sports. Leišs piesitām, kā tu vērtē šo? Nu, pēc tā visa, tās uzbūves un kā tur tie stāvīja, jo, nu, amerikāņi netiek uz olimpiskām spēlēm, latvieši tiek. Jo pārsvarā skaties, tur sevi skairas basketbola nācija, vai ne? Tur, nu, dominē, ja, mēs blakus viņiem. Kā tu to izskaidro? Nu. No ar smagu darbu. Tas nu, beidz, tas visi strādā. Nu, ej, nē, nu, jā. Beidz. Nu, tā, tas nav tā. Nu, tur ir kaut kāds grūti, knifs. Grūti pateikt. Nu, kaut kāds knifiņš jau ir. Nu, varbūt jā. Tas tā mūsu tā komandas, nu, ķīmija un es nezinu, veiksma varbūt mums stāv vairāk blakus nekā pārējiem. Bet, nu, kaut kā mēs esam to tik tā lai cīnījušies. Jā, bet veiksmi jānopelni. Veiksmi ir jānopelni. Jā, klausies, nu tad visbeidzot, es nemocīšu tā tālāk, bet tu gribēji kādreiz pa deputātu kļūt. To var atrast failos. Jā, zināju, ka šitas būs. Nu, pagaidi. Tas nav nekas, nu tā gadās, nu visās jā, lietas jaunībā tiek darīts. Bija 4 gadus atpakaļ tāda situācija, kad man tā kā uzrunāja un pierunāja un ielika man. Kurš gals tas bija? Jelgavnieks saka, nāc. Jā, bet tu nevarētu atnākt, jā, tā kā zem mūsu kandidātu, Latvijas reģionālā. Ok, labi. Kur ir doma jaunam puikam? Saka, varbūt tieši nu, deputātos no Jelgavas puses, tur Ozolnieku blaks, Miķels Redliks arī deputāts. O, Moškas Arvar, ko? Tā? Es nezinu, varbūt viņi bija domājuši to, ka tieši mēs tad izcīnījām, tas bija sākums un mēs tikām, mēs vinnājām Eiropas čempionus, bijām un varbūt domāju, ka kaut kāds balss, varbūt man sāk atnāks. Loģiski, ka viņi tieši tā arī padomāja. Bet pagaidi, nu tā jāpiņem lēmums. Nu, tu, nu politikā neiet tā, zini, tā kā uz treniņu. Es zinu to, kad es netikšu. Bet kāpēc, kas tur notika? Kas tur bija? Vienkārši nedabūji balss vai izmet jau pirms tev arī? Nē, nedabūji balss. Jā? Jā? Un cik tu nav atmiņā, cik kurš nē, tu palīdzi? Nē, es īsti par lokomotīvu tu nestrādāji? Nestrādāju par lokomotīvu. Jā, absolūti. Nu, bet ja tagad pēc olimpiādas piedāvās? Nē. Paga. Nē. Nu, paga. Nebūs. Nu, te pilnīgi skairas, ka te daudz gaida, kad atbrauks olimpieši un tad ķers viņus ārā. Nākamais gads stājums vēlēšana gads. Saprot. Nu, tas nav mans. Jā. Klausies, zin kā, nu tad pirms es Agnetu saucu un viņa stāstīs mums par pludmales volejbolu vasaru un gaidāmo saules sezonu. Sadaram par NBA čempionu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Tu taču sako līdzi? Es sakoju līdzi, jā. Nu, cik es vārtu, ka sakoju līdzi? Kas favorīts? Tavā pasaulē. Nu, man liekas, ka Brooklyn. Jā, man tā liekas. Es saku, viņi finālā pret Phoenix. Iespējams, bet Phoenix ļoti labi startē. Jā. Es lieku uz Phoenix, tu liec uz Brooklyn. Jā. Ok. Un kāpēc tu liec uz Brooklyn? Tāpēc, ka viņi nopirka visas zvaigznes? Tu taču zini, ka ar zvaigznēm visām, tu pats parādi ar savu komandu. Jā, es zinu, jā, ka tās zvaigznes daudzreiz nav tāds labākais risinājums, bet es nezinu, kaut kā man. Ja uz pirmo paprasījāt, es uz pirmo arī atbildēju. Ok, labi. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Nu ko, pludmalēja, nu šī vasara jau bez pludmales. Šī vasara bez pludmales, kā arī iepriekšējās vasaras. Jā, pagaid. Tu melo? Spānijas pludmalē jūs būsiet pirms olimpiādes. Alikantē tur treņu nometni. Jā, bet līdz pludmalē tur ir diezgan tāls gabaliņš un mums nebūs laika. Es nebūs, domāju, ka līdz tajā pludmalē, jā. Varbūt kādu dienu, ja treners iedos brīvu, tu mēs aizbrauksim. Nu jā. Un jums ir skaidrs, kāda būs labstākļa Japānā? Karsts, augsts? Tur būs karsts. Un tāpēc Spānija, jā? Tāpēc jūs salikāt to kopā. Gudri, pareizi, pragmatiski. Labi. Agnet nāc izstāst par pludmales sezonu cilvēkiem. Tas interesē, jo pēc olimpiādas arī Edgars Krūmiņš noteikti gribēs mazliet pagulēt Smiltīs Jūrmalas. Lūdzu. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv!
Nu ko, beidzot ir saule, cilvēki dodas ārā, un es esmu atklājusi volejbols. Kas ar volejbolu? Viņš uzlabo rumpju muskuļu spēku, kāju muskuļu spēku, sēžu muskuļu spēku, roku, pat pirkstu muskuļu spēku, plus iedegums. Rodas jautājums Edgaram, kāpēc viņš spēlē basketbolu? Jā, Edgar. Jo nekas tāds basketbola, nu, iedegums toču iedegums nevar. Iedegums arī. Nē, ir viņa ārā spēlē. Nu, labi, viņa spēlē ārā, jā. Plus vēl arī līdzsvars un koordinācija, tāpēc, ka tās ir smiltis, nelīdzena virsma, nostiprina potītes. Vai var nodarīt pāri sevi volejbolu? Protams, kā ar jebko, var nodarīt arī sev pāri ar to. Nu, mans mērķis ir mudināt visu iet ārā un spēlēt, bet ja jums, es redzu, ka cilvēki arī spēlē, ka viņiem sāp roka. Tā kā mīc to roku, bet sit tāpatās. Vai arī ar muguri jau ir problēmas, bet spēlē tāpatās. Nu, vienmēr jāliek lietā savas smadzenes, kad ir aktīva atpūta. Tas ir tas, ko es gribu pateikt. Un tad nākamais teikums, smadzenes, tas nozīmē, ja sāp, tad nedariet. Ja sāp, tad padomājiet par sevi un aiziet pie speciālista. Ieklausieties sevi. Taču parūpēties. Tas nav grūti. Vienu reizi kāds aiziet pie sporta terapeita, viņš to roku atbrīvos un spēlē tālāk. Jā. Nu tā kā nemokies. Tavs sporta veids šajā vasarā tad pludmales volejbols. Pludmales volejbols un ritenis. Jā. Bet Edži, nu tā kā tavs sporta veids bez basīšu, piemēram, būtu, ko tu darītu? Nu pludmales volejbols man šeit dar patīk uzspēlēt. Patīk, draugiem, protams. Ja? Mm-hmm. A kā tas atstāja iespēju uz kaut kādu sagatavošanās posumu, zikā var jau nomaukties uz pleciņu vai piezemējoties. Smiltīs tas. Ja? Nav bīstams. Nu pareizi, jums jau tur tie segumi tādi apsies, tad taču visi elkoņi te nopērst. Visi elkoņi saprast kājas. Jā, tad ārprāts. Nu, smiltīs arī var nobērst tikai pozitīvi. Visu vecu ādu no papēžiem. Plus, vēl arī komunikācija, tāpat kā 3x3. Volejbols ir sporta veids, kur ir komanda. Un jā. Šobrīd tā ir vienkārši brīnišķīgs veids, kā socializēties, tu esi tāds drošs, ja? Spēlēt, jokojat, apbežojat. Tu esi redzējis klātienē, kās, piemēram, Samuēlos vecais tur kliedz uz visiem. Tā ir komunikēšana? Vai es esmu redzējis? Es pazīstu arī starp citu to pirmo volejbolu, ar ko Samuēlos sāk kopā. Nu, kā pirmie pludmales volejbola pāri. Nu, tas Džeks gūs, teiksim tā, morālo triecienu no tās sadarības joprojām. Tā kā... Nu, zini, kā... Tur arī labi, jā, vīrieši. Mēs spēlējām ar Anastasiju un Tīnu kopā ar Raivu. Un tur gan nebija tā, tur bija tīri tā kā. Nu jā, slavēja visu laiku. Jā. Mums visu laiku viņi slavēja, cik mums labi sanāk. Varbūt kādu dienu skaitē redzēs. Bet vēl viena lieta. Tas taču nav ārā. Ko tu man teras stāsts? Tu man aicini ārā iet pats sēdi angārā? Tas bija iekšā. Tas bija jau pirms 2 gadiem. Ok. Nu jā. Labi. Bet mēs runājam par to, kad darbojamies, bēgam prom no... Nu, no Covid bēgam ārā, vai ne? Viss ejam mentalitāti, virzamies uz priekšu, dodamies ārā. Okay, svaigākais no spēlēmies. Nu, ko es gribu vēlreiz pateikt, mēs redzam, ka vajag ļoti veselīgus ceļus arī, lai spēlētu. Ja? Tur ādus profesionāli sportisti. Kādi viņiem var būt veselīgi ceļi? Ko tu man tas stāsti? Tas nav iespējams. Bet, nu, Arman, tu izies, piemēram, ar savām rokām paspēlēt. Nu labi. Es neiešu. Tas nav uzbrauciens. Labi. Nē, bet es, nu labi. Ideja skaidra, jā. Es vienkārši gribu, lai cilvēki domā līdz, jo man nepatīk, ja man nāk un cilvēks, man ar viņu jāstrādā, jārisina viņa mugura vai pleci. Jā, respektīvi kā fizioterapeita, jā. Un tu saki, klausies vecīt, ej, smilti. Mazliet gudrāk. Ūdentiņš, smilti. Turpinām, darbojamies, bet gudri dara gudrāk, to. Gudrāk, ej, mums gudrāk, priekšu, jā. Gudrāk. Nu jā, nu principā abrīn vērt arī. Agni, tiešām smiltīm tāds efekts, jā? Jā. Jā, es to saku. Redz, kāds man iedegums. Es arī biju spēlēt volejbolu. Nu, labi, iedegums skaidrs, jā, bet nu, es domāju par to fizioterapijas pasauli. Jā, jā nu. Tad nu, tiek muskuļi un kājas un kauli. Jā. Smiltiņas amortizē, jā? Skaties, lai tādu sitienu veiktu, jābūt ir ļoti lielai kustībai locītavā. Jā. Muskuli, ja viņš pēc tam savalkās, un ja viņš savalkās, tu viņu neizstiep pēc treniņa, tad viņš plēš locītavu, respektīvi tavu plēcu, tavu elko un tavu gūžu, tavu celi. Lūdzu, stiepjamies, lūdzu, darbojamies gudri. Ok. Izklausās Edž baigi vēro tev, izklausās nākam, kad tu strādās viņa komandā. Jo. Ja? Nu, tu, uz to vēl, ka viņš tā baigi pētīja šo stāstu. Ja? Tā. Jā. Nu, labi, labi. Ko? Nu, no mans pozīcijas. Ka būs jāstiepjas, obligāti atcerēšos. A šoreiz? Šis skarbos vārds. Jā, šie vārdi vietā, šie vārdi. Agnet, nu ņemot vērā, ka jūs esat tā kā vienošies par kurpēm un kleita. Ja, tad nu, mēs vasaras tēmu turpinām. Es saku, Edži, paldies tev, bet nu, lielais darbs jāizdara. Ja? Paldies par sezonu, paldies par tām emocijām. Super sajūts bija, super sajūts. Tik daudz adrenalīna iekšā un vispārējās lietas, ko tu sauc, ja, tur visi tie fīni, mīni, ja, tam līdzīgi.
Ja? Un mums beidzās sezona. Ja? Tā kā arī ar šo mēs izceļamies un sakam super, ka mums ir klāt ar mums sezonas noslēgumā cilvēks, kurš izcīnījis Latvijā medaļu. Jā. Es to varu teikt. Viņam jāpaklusē, viņam jāsdara darbs, bet viņi var to izdarīt galvenais. Ja? Tas nav tā, ka nu, ja, kaut ko daram, varbūt sanāks. Viņiem jau ir sanācis, un viņi to var izdarīt. Uzliekam viņiem spiedienu lielu. Tieši tā. Spiediens. Paldies jums. Un lai forši vasara. Vasaras beigās atrādīs. Kā pauzē atcerēs, neko stipri. Zelts, starp citu, ir ciets metāls. Vai ne? Jā. Lai labu vasaru. Cerams, ka nepievilsim. Raidījumu skaties kopā ar Sinotipu.